Tātad sekmīgi tiek apgūtas jauni uzbūvētās telpas, 4500 kvadrātmetri tehnoloģiju centrā, augsto tehnoloģiju centrā. Tātad tur strādās trīs jauni uzņēmumi, kopā būs nodarbināti, kad viņi strādās ar pilnu jaudu, ap 100 cilvēki. Nu, ceru, ka šogad mēs varēsim kādu no tiem jau arī svinīgi atvērt. Mums dienas kārtībā ir jauna telpu būvniecība priekš ļoti modernas iepakojuma poligrāfijas ražotnes izveidošanas. Mēs plānojam uzbūvēt 7000 kvadrātmetru zem jumta. Šajā jaunā ražotnē varēs strādāt līdz pat 100 cilvēku, strādājot trijās maiņās. Un tas būs no ļoti inovatīvs, tehnoloģiski ļoti inovatīvs uzņēmums, kurš tuvākā laikā sāk strādāt Ventspilī, bet vēl augsto tehnoloģiju parkā. Un pēc tam viņi pāries jau uz daudz lielākām telpām, kad mēs uzbūvēsim to 7000 kvadrātmetru. Tā, nu, tas ieguldītais darbs dot rezultāts. Šobrīd bezdarba līmenis ir nokrities līdz 6,2%, un ja parasti šai laikā bezdarbs jau, kad beidzas vasaras sezona, iet uz augšu, pagaidām turpinās lejups līde, un tas neskatoties to, ka situācija dzīvo pārstrādes nozarē, kurā Ventspilī strādā 1000 cilvēku, ir tikpat krīzes skarta, kā tas bija vasarā un kā tas bija arī pirms gada, kaut kāda ražošana tur notiek, bet galvenais realizācijas tirgus, kas ir Krievija, šobrīd ir slēgts. Ir ziņā tai sadaļā pie nodarbinātības, ka šokolādes fabrika Pabeda Confection plāno ieguldīt 2 miljoni eiro jaunās iekārtās. Lielāki ieguldījumi tur ir paredzēti eksperimentāla šokolādes masliešanas iekārta un šokolādes konfešu iepakošanas iekārta. Tās ir galvenās. Nu, vēl ir citas. Viņi piedalījās konkursā, lai saņemtu Eiropas struktūra fondu finansējumu. Viņi šo fondu finansējumu ir iegūši. Nu, līdz ar to viņi var attīstīt ražotni Ventspilī.